Latvijas biatlona valsts vienība priekuļos trenējis Vitāliju Urbanoviču un Jākabu Nākumu vadībā. Šo vīru rīcībā gan nav vislabākie. Andrejs Rasturgujevs trenējis individuāli, savukārt Baiba Bendika ar treneri Ilmāru Brits ir Bulgārijas kalnos. Līdz šim vēl joprojām aktuāls bija jautājums, vai Brits pēc vairāk gadu pauzes atkal startēs lielajās sacensībās. Jā, viņš startēs. Tas ir kā lai dzinulis jaunajiem un arī principā, lai palīdzētu mums ar to. Ar punktiem. Tā kā redzēsiet viņu jau pirmajā kausā. Urbanoviču nākuma uzraudzībā ir gados jauna komanda. Tā aizvadījusi vairākas treņu nometnes tepat Latvijā. Šodien ļoti vējainos apstākļos noslēdzās viena no treņu nometnēm priekuļu trasē. Tajā lielākā uzmanība veltīta šaušanai. Tās trenēšanai palīgā nākus Latvijā tapus aplikācija. Vienā ziņā tas ir diezgan ērti, ja? Daudz kas saglabājās uzreiz atmiņā un pēc tam gan pēc sacensījuma, gan pēc treniņa visu varam katru individuāli analizēt. Jaunie izlases sportisti pieredzējušo treneru uzraudzībā gatavojas otro sezonu. Atšķirība no iepriekš pieredzētā ir jūtama. Ir tā, ka viņi prasa tāpat savu disciplīnu no mums un ievieš kaut kādu kārtību nometnē un nav tā kā tur daram, ko gribam, mēram, varam. Nu, tur jāklaus treneriem un tad arī domāju, no tās disciplīnas kaut kad tas rezultāts parādīsies. Jau nākamā nedēļa Latvijas biatlona izlase dosies uz Norvēģiju, kur varēs sezonai gatavoties jau sniegotā trasē. Pirmās pasaules kausa sacensības biatlonā novembra beigās Zviedrijā.